Re! Viss ēters ir te! Britānijas galvaspilsētā Londonā gan tauta, gan pasaule atvadās no karalienes Elizabetes otrās. Pilsētas ielas pieskandinājuši sēru, zvani un tūkstošiem cilvēku pulcējušies, lai šodien pēdējo reizi teiktu ar Dievu karalienei. Un šobrīd tieši redē no Londonas mums ir pievienojusies mūsu korespondente Ina Strastiņa. Sveicināt Ina, svinīgā atvadīšanās no Elizabetes otrās ilgst jau visu dienu. Ceremonijas sākās no rīta. Vēsti, kas notiek pat labam. Jā, labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Jā, mēs jau redzējām, ka šķirs ar karalieni Elizabeti otro ir nogādāts tātad Vindzors pilī, to pēc dievkalpojuma, kas ir ļoti īpašs, ļoti privāts dievkalpojuma gaitu. Patiesībā ir iepriekš apsprieduši ar pašu karalieni Elizabeti otro, viņa ir izvēlējusies mūziku. Tad, kad tas būs noslēdzies, tad arī šķirs to ar viņu laidīs karaliskajā velvē un karaliene adusēsies mūžu mājās kopā ar savu miļoto princi Filipu. Tas ir tāds privāts šīs garās dienas noslēgums karaliskajā ģimenei kopā ar vistuvākajiem cilvēkiem. Šodien arī Latvijas televīzijas tiešraidē varējām redzēt, ka klātienē ir ieradušies ļoti daudz cilvēku, tūkstošiem cilvēku, lai karalieni pavadītu viņus pēdējā gaitā. Vai tu, Ina, vari paraksturot to atmosfēru, kāda šodien ir Londonā, jo tomēr lai arī karaliskas tās tomēr ir bērs? Jā, šī atmosfēra bija ārkārtīgi silta. Nu, es visu dienu nostrādāju šeit pie Vestminsteras abatijas, šīs ārkārtīgi vēsturiskās ēkas, nu, kur notika galvenā izvadīšanas ceremonija, kur karaliene ir kronēta, laulāta un tagad izvadīta pēdējā gaitā. Bet cilvēki jau no paša rīta šeit nākot pulcējās, tur tālāk tūmā īsti pienākt šeit nevar, bet sēdēs kresliņiem ar segām gaidot šo īpašo brīdi un, protams, visu garo ceļu, kad karaliene šķirs devās uz Vindzors pili. Tūkstošiem cilvēku atvadījās no Elizabetes otrās, metot ziedus viņai ceļā, noliecot galvu, izrādot cieņu, godu. Šeit pilsētā arī bija lieli ekrāni, uz kuriem varēja vērot šo ceremoniju, skatīties līdz. Un man stācīja, ka arī cilvēki, kuri šodien ir brīvdiena visā Lielbritānijā, bet kuri tomēr ir kādās gaitās vai strādā, klausījušies šo ceremoniju telefonā, radio, lai varētu sekot līdz un būt lietas kursā. Tāda ļoti silta, gaiša gaisotne, skumja, bet ar cerībām un lielu pateicību tam, ko karaliene ir Lielbritānijas labā darījusi. Mēs šodien visi kopā, Ina, varējām vērot, ka no Elizabetes otrās atvadās ne tikai viņas tuvākie cilvēki, karaliskās ģimenes locekļi, tostarp ieskaitot viņas mazbērnus, princu Džordžu un Šarloti, bet klāt bija arī daudzu valstu vadītāji, turklāt dažādos statusos – monarhi, prezidenti, valdību vadītāji. Un vienlaikus mēs zinām, ka ne visi bija lūgti. Ja nedaudz par politiku, par Londonā notikušajām, šajās dienās sarunām noteikti mēs dzirdēsim vēl pēc kāda laika, bet kāds varētu būt atskaņas pasaules politikā pēc šodienas? Jā, šis bija tāds, protams, atvads no cilvēka, no gara un ļoti izcilu mūžu nodzīvojuši cilvēku, bet tajā pašā laikā arī tas ir nepārprotam politisks mājiens, politisks pasākums arī tādā ziņā, ka tas bija mājiens pasaulē, kā ir jāaiziet vadītājam, monārkam, lai tevi pieminētu visu tautu cieņu mīlestību. Man liekas, ka šie līderi, kas šajās dienās bija Londonā un īpaši šodien šeit izvadīšanas ceremonijā Vestminsteras abatijā, to līdz kaulam izjūta, ka tu vari arī būt ļoti mīlēts tautā. Un tas ir tas, ko arī šeit sacīja Kenterberijas arhibīskaps, tādu ļoti precīzu runu. Viņš sacīja, ka ir līderi, kuri ļoti raujās uz varu, un tad viņus vienkārši aizmirst. Un ir tādi, kuri vienkārši kalpo, un viņus atcerās mūžīgi.
Protams, tā, kā jau tu minēji, mēs visi vēl dzirdēsim, droši vien šobrīd vēl nezinām, ko ir līderi savstarpē izrunājuši, jo šī bija iespēja arī viņiem satikties divpusēji. Bet tas vērtīgais atlikums man šķiet ir, ka tā bija tāda arī vienošanās, ka tās vērtības, par kurām stāvēja arī Elizabete II, proti, ka pasaulē ir vajadzīgs miers, ir tautām jādzīvo mierā kopā, un tāpēc arī šeit nebija, piemēram, tādi asinskāri līderi kā Putins vai Lukašenko. Šeit, viņi vienkārši šeit nebija, viņi neiederējās, viņi nebija lūgti, toties šeit bija Volodimir Zelenska, Ukrainas prezidenta dzīves biedri Olena, tādējādi arī Lieptānijas karaļnāms izrādīja savu pozīciju, ka tas atbalsta Ukrainu un atbalsta demokrātiskas vērtības, cilvēciskas vērtības un mieru pasaulē. Un tas šeit ļoti, ļoti spilgti parādījās. Ļoti skaidri vēsts, Cīna, paldies tev par šīm vēstīm tieši redzēju no Londonas. Tā bija mūsu korespondenta Ina Strastiņa vēstot par atvadām. Šodien gan Lielbritānijas tauta, gan visu pasauli atvadās no mūžībā devušās karalienes Elizabetes otrās.